Šovakar panorāmā stacionārie fotoradari līdz 20. maijam netiks izvietoti. Kāpēc amatpersonas ļauj valsti pazātais deguna? Pirms 67 gadiem 8. maijā beidzās otrais pasaules karš. Vēsturnieki diplomātiem skaidro mūsu vēsturi. Dārga diena prāta vētras piekritējiem. Iznāca jauns albums un pārdošanā biļetes uz vasaras koncertiem. Mēs esam prāta vētra un mēs šovakar būsim raidījumā panorāmā. Uz tikšanos panorāmā būs 9. vakarā.